Pienācis kārtējais pavasars un aiz muguras Latvijas energo darbinieki gatavo nārsta līgstas, kuras mēs pēc tam vērosim tālākā mēneša laikā un kopā domāsim un analizēsim, kas tur notiek. Kolēģi ir saskaitījuši, ka mēs, Latvijas energo cilvēki zivju līgstas, esam vijuši jau 12, un šī ir 13. Reize. Tāda izskatās nevis putnu līgsta, bet zivju līgsta. Kā mums teica šeit nārsto baltās zivis. Asari arī, kas ir maz plēsoņi, Daugavas līmeni svārstības, elektroenerģija ražojot ir pavasarī, un tas apgrūtina dabīgu zivi nors, tāpēc mēs viņam palīdzam šādā veidā. Ir viss priekšnosacījumi. Ir lielisks darbs ar jēgu, ir lielisks kompānijam, lielisks laiks, ko vairāk vēl vajag gribēt no sestdienas. Un tas ir svaigā gaisā, tā ir ģimene, arī kolēģi, un tā sajūta, ka tu dari kaut ko labu. Jā, tas ir tāds ļoti burvīgs komplekts. Kopējais plāns ir uztaisīt 450 līgzdes. Viss notiek pēc plāna, ka nav ne steigas, tā ir tāda tīrā bauda darīt kaut ko tik foršu. Mums ir laba sadarbība ar biedrību Mēs zivīm, ka cilvēki tiešām saprot tos kopējos procesus dabā. Un arī zin to brīdi, kad šīs te nārsta vietas tiek ievietotas Daugavā. Tur tā kā ir jābūt ļoti lielai zinātībai, lai saprastu, ka tā zivs sāk vairoties, kuros ūdens dziļumos vislabāk un piemērotāk izvietot. Un pēc kāda laika jau mums būs atkal unikāla iespēja arī mēģināt sekot līdzi, kā tās zivtiņas aug, kā tās nārsta vietas veidojās. Un tur arī ir profesionāla komanda, kas šķiet filmēs arī šogad. Tam ūdens, kā tie procesi dabā notiek. Šorīt satikāmies stundu agrāk pirms līgstu vīšanas Daugavas krastā. Un šķietami tādā pelēkā, rudenīgā ūdenī pasmēlām ar tīkliņu. Un izrādās, ka uz grunts, kur nu, šķietami ir tikai akmeņi un smiltis, tur ir vesela pasaule. Kas tik tur nebija sānpeldes? Liemeži un paralēli uz putniem paskatījāmies. Man ļoti patika, ka tika izvilkts tāds akmens ārā no ūdens, un tur bija tāda redzams, ka tur ir vesela ekosistēma virsū, kas mums tā parasti pat neienāk prātā. Redzējām diezgan daudz ūdens putnu, un jāsaka tā, ka starp ūdens putniem ir tādi, kas ēd zivis, un ir tādi, kas neēd zivis. Jā, nu, piemēram, tā pati visiem pazīstama mežapīle, nekad neēdīs zivis. Jūras krauklis, jeb tauta saukas par kormoranu, kuru mēs arī noveram no rīta. Tas ēd zivis, viens īpatnis var līdz 400 gramus apēst dienas laikā. Daudziem bija atklāsme, ka gulbi arī zivis neēd, jā. Tad ūdens augi, aļģes, nu, tā ir viņa pamatbarība, un zivis neinteresē gulbjus. Un man liekas, ka svarīgi ir atcerēties, skatīties uzmanīgi. Un tad, kad jūs skatīsieties uzmanīgi, tad jūs ieraudzīsiet gan gliemeļus turpatās, kas uz akmenīšu ir pielipis, gan turpatās tālumā lidojošus putnus. Drīzumā sākam vērot darbības nārsta ligzdās. Domājam līdzi, skatāmies dabā, jo tikai līdzi domājošs cilvēks var būt dabas sargs un dabas draugs.